Sveiks, Mārtiņ! Ar šiem posmiem laikam tiešām var teikt, Latvijas rallijs sācies. Wow, jā. Nu, katrā ziņā es negaidīju, jo vismaz ne tik ātri saņemt pirmo VRC ātrumu posmu uzvaru, bet tulkums vienmēr priekš mums ir bijis labs. Tas ir fenomenāli, ko jums izdevās sasniegt Draksturo. Kā jums izdevās? Mēs vienkārši braucam, un tas ir tas, ko mēs turpināsim darīt. Mēs vienkārši brauksim un izbaudīsim. Kas tā sagaida dienas turpinājumā? Arvien sarežģītāk ātrumu posmu. Bet esat gatavi tam. Paldies.